Kad nav spēļu diena, pēc treniņa Zemgus Girgensons ar Reini Ošinieku dodas uz veikaliem. Zemgus nav no runīgajiem, taču ar Reini viņi runāja daudz. Burgers, visu ēdu. Visu nospienīgas. Nu jā, tas spēlē, tad 2000 kalorijas nodzen, ka tev principā tas ļoti grūti apēst atpakaļ. Sporta studija pirmdienas vakarā 15 pār 10 LTV1.